Mēs nevarējām nereaģēt. Tā atzīst viens no septiņiem Talsu novada domas deputātiem, kurš pieprasa no amata atbrīvot domas priekšādātāju. Jau pagājušajā gadā vairākas lietas liecinājušas, ka Talsu novadam būs finansiālas problēmas. Līdz šobrīd opozīcija skaļi sāka runāt, ka 2022. Gada budžeta atlikumā bija 9 miljoni, nu šogad 11 miljoni iztrūkums. Jautājums ir vietā, kur tas varēja rasties. Domas vadība nesniedz atbildes šo jautājumu, bet mūsu bažas un salīdzinot arī skaidrs pirmkārt ir nemākulīga budžeta plānošana jau 2023. Gada. Otra lieta ir neprofesionāla personāla vadības politika ieviešana. Ja otro gadu valstī pacelta minimālā alga, kas nu jau prasa krietni lielāku finansējumu, bet opozīcija norāda, ka pērn izveidotas gandrīz 80 jaunas amata vietas visā novadā, kas liels skaitlis. Robu rada arī projekti novadā, kuri neiet tik raiti un gludi, kā gribētos. Bet tas jebkurā gadījumā nesatā to summa, kas trūkst. Bet kā jums liekas, to iztrūkumu var samazināt? Godīgi? Nē. Mēs dzīvojam tā kā nu, aizpūkuju valstībā, jā. Domas vadība dotajā brīdī apgalvo, kad uzraukumam nav pamats, viss ir kārtībā, budžets top, taču mēs redzam arī šai spoguļu valstībā otru pusi, to, ka tiek pieprasīt 30% samazinājumu jau pēc samazinājumu, to, kad jau ir iestāžu vadītāju veikušā šos samazinājumus. Dainis Karols uzskata, ka mēri pārāk drastiski un baidās vai nepasliktināsies iedzīvotājiem sniegtie pakalpojumi. Lai gan ar 7 balsīm no 19 nepietiek, lai mainītu domas priekšsēdētāju, opozīcija vēlas pievērst arī pārējo kolēģu uzmanību, ka viņu prāt Talsu novads turpina ceļu nebūtībā. Principā ir dažādi veidi, arī pašvaldības ir vērsušies pie Finanšu ministrijas pieņemšanas kaut kādā izņēmuma ņemšanas. Mēs nezinām to skaits, cik mums vajadzētu ņemt. Varbūt, ka kaut kādas sarunas arī jau notiek kaut kādā līmenī. Nu, kaut kādu mēri būs jāpieņem, bet kamēr domas vadība neatzīst, ka ir problēma, mēs to problēmu neatrisināsim. Man jau šis man šķiet būs kāds 15. Budžets, ja? Tā kā es zinu, kāds ir šis process, no kā veidojās ieņēmumi, kur rodās šie izdevumi. Tāpēc ir arī šī darbinieka komanda, ar kuriem kopā mēs nu, domājam par to, kā sabalansēt šo budžetu. Nu, ja cilvēki neizprot, kas ir process un viņi uzreiz grib šo rezultātu, nu, tas vienkārši nav iespēja. Iestāžu nodaļu un pārvalžu vadītājiem bija jāiesniedz savi priekšlikumi, kā budžetu samazināt. Domas priekšādātāji atzīst, ka šobrīd visi mācoties dzīvo taupīgi. Pārskatītas prioritātes un ekskluzīvas lietas tā līdz nedēļas vidum robu samazinot par vairāk nekā 3 miljoniem. Darbs, turpinoties vēl, atteikšoties no pašvaldības brīvprātīgajām iniciatīvām un pārskatīs atlīdzības nolikumu. Tur ir paredzētas, teiksim, sveikšanas dzimšanas dienās darbiniekiem, aizējot atvaļinājumu. Tiek maksāta no 30 līdz 50% šī piemaksa. Un pašvaldība ir liela, teritorija ir liela, ja? tad katrs šāds samazinājums dod savu efektu. Evai Kārkliņai joprojām nav bažu, ka būs jāpieņem budžets ar mīnusa zīmi un opozīcijas pieprasījums atstādināt viņu no amata, plānošanai netraucējot. Deputāti nobalsos, ka nav jābūt. Nu, ieš projām. Man patīk izaicinājumi. Ielās par trūkstošajiem miljoniem dzirdējuši visi uzrunātie. Un tas jūs satrauc? Protams, tomēr tie ir ļoti lieli miljoni. Tie nav tādi. 2-3. Mums taču ir knābis, saucamais knābi, jā. Nu, visāds inspekcijas. Nu, kur viņi skatās? Es te neredzu nekādu īstu satraukumu pašlaik. Kā tas varētu manis kārt vai pilsētu kopumā? Cik es varbūt tā ziņa nāk no opozicionāriem. Nu, viņi vienmēr kaut ko ziņo tādu. Ja vajag kaut kā palīdzēt, es varu ziedot dažus eiro, nu, nezinu, ko tur daudz vēl. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.